Pie skatītājiem ceļu uzsāk Latvijas-Japānas kopražojuma spēlfilma Maģiskais kimono Māra Martinsona režijā. Tāpēc Martinsona scenārija tapusi speciāli aktrisei Kaori Momoi, kur jau filmējusies iepriekšējās divās režisoru filmās. Šoreiz viņa uz ekrāna izdzīvo trauslu dvēselisku stāstu par sievieti, kura pārdzīvojusi Kobas zemestrīci un ilgu laiku nespēja tikt vaļā no pagātnes traģiskajiem notikumiem, līdz nokļūst Latvijā, kur sastopas ar pilnīgi svešu kultūru, kas apgriež viņas dzīvi kājām gaisā. Es zināju to, ka filmē stāsts norisināsies Kobē un Rīgā. Es jau domāju, kas ir tāds Kobē, kas varētu palīdzēt man stāsta varonim, padziļināt viņa kaut kādas izjūtas, ja, un izveidot viņu pēc iespējas sarežģītāku, kas būtu saprotams šeit un kas būtu saprotams Japānā. Filmas veidotāji ar humoru uzsver divu atšķirīgo kultūru izpausmas, izspēlējot tās arī ar kulinārijas šovu un ēšanas kultūras palīdzību. Filmā piedalās populārākie Latvijas mūziķi – grupa Prāta Vētra, aktieri Artūrs Skrastiņš un Andris Keiš, kurš atveido televīzijas režisoru. Viņš atklāja, ka filmas režisors aktieriem tīšaprāt nav devis lasīt visu scenāriju. Tagad filmu noskatoties, es saprotu, par ko ir teksts, bet tāpat nav skaidrs, vai tā sieviete mūs tā kā mēģina smīdināt vai saraudināt, vai viņa tā kā koķet uzvedas kā sieviete. Tas ir pilnīgi tāda mīkla, tas tiešām ir maģiski. Japānā filma Maģiskais kimono pirmizrāde piedzīvojas jau vasaras sākumā. Kopš tā laika viens no filmas dalībniekiem, pavārs Mārtiņš Sirmais, katru dienu savā restorānā satiek japāņu turistus, kas uz Latviju atceļojuši tieši šīs filmas iespaidā. Pateicoties šajā filmai, mums ir katru dienu kā 4, 5, 6 cilvēki japānieši, kas speciāli braukuši uz Rīgu filmas iespaidā un nāk iestu trīs pavāriem. Un tas, ka tie ir tādi intelektuāli cilvēki, ka viņiem tiešām ir kaut kādas vērtības, mums tikai paēst. Un jā, mēs esam dēļ tās filmas, mēs esam iet daudzies Japāņu kulinārijas gidos iekšā. Maģiskā kimono mistiskā noskaņa un notikumi skatītājiem Latvija atklāsies sākot no 1. Decembra, pamazām ceļojot uz dažādām Latvijas pilsētām. Aneta Lesīte, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.